Valmērai pietiekami svarīgi būt šie trīs punkti. Jo ir jau iekrāt divās spēlēs trīs, nu trijās spēlēs seši punkti, tas būtu ļoti labi. Un šeit Kaspar Epso, kas par vārtiem Mujeci izpildījumā. Fantastiski tiek iegriezt bumbkreisajā tālē stūri, atsidoties pret vārtu stabu. Spēles rezultāts izlīdzināts. Mujeci šķiet vēl nevar noticēt, bet varbūt jau notic, ja jau spēlētāji komandas bez viņa apsveic. Tātad vārtu gūms ir šoreiz ieskaitīts. Nu, nebija nekāda varianta, lai tur būtu kāda noteikti pārkāpuma vai aizmugurs.